Vērtības darbībā. Kāpēc šāds projekts? Jo mēs visi, gan kā indivīdi, gan kā sabiedrības locekļi, vēlamies nākotnē dzīvot labāk, būt drošāki un laimīgāki. To ir daudz vieglāk pateikt nekā izdarīt. Tāpēc arī mēs, kā zinātnieki, esam nākuši talkā visai sabiedrībai un mēģinājuši, cik nu tas ir iespējams, šajā procesā palīdzēt. Latvijas Nacionālajā attīstības plānā, kā Latvijas nākotnes vīzija un tāds fundamentāls pārmaiņu virziens ir nodefinēta zināšanu sabiedrība. Tā ir gudra un uzņēmīga sabiedrība. Neapšaubāmi, ka tā ir arī demokrātiska un pilsoniska sabiedrība. Un tas ir tas virziens, ar kuru mēs arī pēdējos 3 gados intensīvi strādājām. Mēs esam iezīmējuši 3 dimensijas – lokālo, nacionālo un pārnacionālo jeb eiropeisko. Un visās šajās dimensijās mēs skatījāmies un meklējām tās atbildes, kas ir mūsu identitāte, kas ir mūsu piederības izjūta, kas mums liek justies labi, atrodoties kādā lokālā vietā, pārstāvot Latviju vai kā eiropietim aizbraucot uz Ameriku. Nu, es uzskatu, ka cilvēkam tā lielākā vērtība, kas viņam ir, tas viņa laiks. Un tad attiecīgi jautājums, kā viņš savu laiku sadala, kas tur tas laiks uzreiz parāda, tās prioritātes, attieksmes, vērtības. Un šeit, protams, jābūt ļoti, ļoti objektīvam, jo paši pret sevim ir grūti būt objektīvi, bet ja mēs tā izvērtējam, kur tad beigās, kam tad mēs veltam savu to dārgāko lietu laiku, tad mēs arī redzam, kur tad tās vērtības katram pašam arī ir. Nu, es varbūt varu nosaukt kaut vai pilnīgi primitīvu un vienkārši piemēru. Nu, tagad ir karsts laiks, visi brauc peldēties. Nu, mēs aizbraucam uz savu peldvietu, tad tur kāds ir nolicis kādu atkritumu. Nu, jautājums, ko mēs darām? Nu, tad mēs iekomentējam sociālos tīklos, kad kāds ir slikti rīkojies. Mēs savācam vai pieliekam kādu to pudelīti vai kādu pamperu kaut ko klāt. Un bieži vien mēs, es tā cilvēkiem no malas esmu pamanījis, ka ļoti daudz ir deklaratīvi un tā kā postulē kaut kādas vērtības, kuras īstenībā viņam nemaz nepieder. Un tāpēc ļoti uzmanīgam jābūt ar šādiem, teiksim, skaidrojumiem, kas es esmu, kas mēs esam un kas vispār ir tās lietas, jo tas patiesais laika ieguldījums tikai to un tās situācijas parāda, kas tad es esmu. Un es ceru, ka, teiksim, es pa sevi varu runāt, ka tie ir mani darbi. Nu, tad arī tos var vērtēt un spriest. Ir pagājuši 30 gadus, kopš Latvija ir atguvusi savu neatkarību. 30 gadi, tas nav mazs laiks. Un interesanti, ka lielāko daļu no šī laika, kopš 2004. Gada, esam pavadījuši Eiropas Savienības sastāvā. Līdz ar dalību šajā savienībā Latvija sev nostiprināja Eiropas politiskajā, ekonomiskajā un kultūra telpā. Un pa to laiku jau ir izaugusi vesela paudze, kas nemaz neatceras un nav dzīvojuši laikā, kad Latvija nebija Eiropas Savienībā. Liels jautājums ir ne tikai Latvijas politiskā, ekonomiskā integrācija Eiropas Savienībā, jo tā jau nebeidzas viena ar iestāšanos. Pietiekam lielu jautājums rada Latvijas sabiedrības eiropeizācija, to, cik eiropeiskāka Latvijas sabiedrība ir kļūsi. Un šeit, līdzīgi kā citos statistikas rādītājos, ko var mērīt, ko nevar izmērīt, tik vienkārši, Latvija, protams, sasniegusi milzīgu progresu, bet no otras puses Latvija parasti atrodas dažādu statistikas rādījumu, teiksim tā, lejasgalā vai labākajā gadījumā vidusdaļā. Un arī ar sabiedrību nav tik vienkārši. Latvijas sabiedrība nav vienota, un tāpat arī Eiropas Savienība nav vienota, tāpēc arī moto – vienoti dažādībā, kas jau pasvītro to, ka Eiropas Savienība nav arī vērtības ziņā pilnīgi vienota. Un tas ir jautājums, ko mēs risinām sadaļā par Latvijas eiropeizāciju. Cik tad ļoti ir Latvijas sabiedrība kļuvusi eiropeiskāka un kur tad tālāk? Viena no galvenajām prognozēm ir tā, ka pakāpeniski Latvijas sabiedrība kļūst tolerantāka, atvērtāka un arī nedaudz sociāli liberālāka. Tajā pat laikā arī Eiropas Savienība mainīsies. Un šeit viena no prognozēm ir tā, ka Eiropa arī kļūst vairāk sociāli konservatīvāka, līdz ar to pretējā virzienā. Un tie būs jautājumi, par kuriem jūs varēsiet lasīt mūsu publikācijā. Tad, kad es esmu šeit, es viennozīmīgi sevi sasaistu un uztveru kā tieši Vārkavas iedzīvotāju, Vārkavieti viennozīmīgi.
Tad, kad es aizbraucu arī līdz Rīgai, es tā vēl joprojām jūtos kā vārka vieta. Bet tad, kad es aizbraucu varbūt uz Itāliju, tad jau es sāku domāt nu, par to, ka nu, es esmu no Latvijas, es esmu latviete. Un tad, kad es vispār nu, kaut kur uz Ēģipti dodos, tad jau es sāku aizdomāties, esot tādā svešākā kultūrā, nu, par to, ka es esmu Eiropiete. Nu, tā sanāk man tas, mans stāsts. Jaunajā grāmatā mēs ļoti daudz runājam par demokrātiju un par to, kā stiprināt demokrātiju Latvijā. Līdzdalība, iesaistīšanās, iedzīvotāja aktīva, piedalīšanās dažādos sabiedriskos procesos ir viena no atslēgām. To jau mēs zinām no citiem pētījumiem, tā būtībā ir klasika. Tas, kas mums bija interesanti šajā pētījumā un arī grāmatā, ka mēs piedāvājam jaunu tipoloģiju un mēs balstoties uz šo tipoloģiju arī runājam par to, kā stiprināt dažādas līdzdalības formas, kā ieinteresēt tos iedzīvotājus, kurus mēs šobrīd apzīmējam kā tādus pilsoniskos minimālistus, kas būtībā aiziet nu, uz vēlēšanām. Un uzskata, ka tādā veidā arī viņi šo savu pilsoņu pienākumu ir pilnībā izpildījuši. Mūsu uzdevums kā pētniekiem bija ne tikai nu, konstatēt šo situāciju, bet arī dot priekšlikumus, kādā veidā caur izglītības sistēmu, caur atvērtāku pārvaldi, caur dažādiem pasākumiem, kā šos te minimālistus mudināt tomēr kļūt aktīvākiem, jo tas, ko mēs ļoti labi saprotam un apzināmies, ir, ka demokrātija nevar uzplaukt tikai tad, ja mēs vienkārši aiziesim šad un tad novēlēt, ka ir vajadzīgs iesaistīties ļoti daudzveidīgās un dažādās līdzdalības formās, un te nu tiešām tā izvēle ir ļoti plaša, jo ja mēs no tādas teoretiskās perspektīvas skatāmies, tad ar šo pilsonisko līdzdalību saprot ļoti, ļoti lielu dažādu aktivitāšu kopumu, un ja mēs kā sabiedrība par šo varbūt aizdomātos un vairāk uzzinātu, tad mēs, nu, jebkurš atrastu, jebkurai savā tādā dzīves situācijā ar to noslodzi, ar, teiksim, ar šo te, ko prasa varbūt arī darbs un ģimene, nu, kur tad es vēl varu šo savu ieguldījumu arī sabiedrības labā dot? Tas pavisam noteikti būtu iespējams jebkuram. Kas man liek darīt? Jo, nu, es gribu uzlabot kaut ko, ja es redzu, ka es varu ietekmēt un uzlabot, bet es, kā es jau arī minēju, man ir zināmie resursi. Es varu vienu nakti negulēt, otru nakti pēc darba negulēt, bet trešu nakti es vairs neizturu un man tas var palikt neizdarīts, ja? Tikai tāpēc, ka es neesmu politiķis. Bet, protams, ka es vēlētos to darīt, bet cilvēka resursi, fiziski resursi, tieši fiziski un garīgi resursi tik, cik ir. Un ja ir ignorance, teiksim, no ieriņu puses vai vadošas, teiksim, specialista puses, un tu redzi, ka tev vajadzis ļoti lielus emocionālus resursus tur patērēt, bet tajā pašā laikā tev jāaudzina bērnus vai mazbērnus, kur arī prasa laiku un zināmus resursus, ja? Protams, ka tev ir jāizvēlas, kas tad šobrīd ir svarīgāk vai virzīt to sabiedrisko labumu lietu, kas varbūt tieši vai netieši varbūt tika skar, varbūt vispār neskar, vispār kas neskars cenšos, protams, ka tur vispār neiet, vai tomēr šodienas ikdienu darbu kā mammai, kā vecmammai izdarīt. Un tas arī ļoti liels darbs, varbūt nav novērtēts sabiedrībā. Sabiedrībai jāatbalsta ģimenes, un ja ģimenē būs laiks mammai, vecmammai veltīt bērnim audzināšanā, un tad valstī arī būs viss kārtībā. Ir ļoti svarīgi šos pētījumu rezultātus padarīt pieejams. Tāpēc arī mūsu grāmata, kuru mēs izdodam šogad, būs pieejama jebkuram kā PDF formāts elektroniski lejuplādējot. Trijos gados mēs esam ieguvuši daudz, mēs esam ieguvuši zināšanu bāzi, lai saprastu labāk, kas ir mūsu vērtības un kā tās ir kopjamas nākotnē. Mēs ļoti ceram, ka ar šo mūsu grāmatu iepazīsies esošie politisko un saimniecisko lēmumu pieņēmēju un ietekmētāji, kā arī visi tie, kas par tādiem gribēs kļūt nākotnē. Protams, visi, kurus interesē Latvija, tās nākotne, arī pagātne, jebkurš sabiedrības loceklis gan Latvijā, gan arī mūsu plašā diasporā, kas ir pārstāvēta visā pasaulē. Un tas kopumā ļaus mūsu sabiedrību nākumā padarīt vēl labāku, stiprāku, drošāku un laimīgāku.